Jā, lieku. Jā, ir. Tātad labdien vēlreiz par celulītu. Un sākumā par celulītu runājot, runāsim par anatomisko jautājumu. To tiešām ir jāizskata. Kāpēc? Izskāstīšu, jo aptaukošanās nav tas pats, kas celulīts. Tātad mums ir āda, mums ir zemādas tauku slānis, kas ir pa visu ķermeni, un viņš īstenībā, nu, dažviet ir vēl lielāks, dažviet mazāks, nav būtiski. Tālāk seko tā saucamais fasciālais slānītis, jā, kurš ir tur caurvīts gan ar saistaudiem. Un saistaudi šajā gadījumā ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Un tikai pēc tam seko dziļais slānis, muskulis un fascija. Un fascija arī ļoti, ļoti svarīga celulīta jautājumā. Izstāstīšu par to pēc tam. Un kas ir būtiski? Celulīts. Mēs nutricologi esam pieraduši visur tur, kur beidzas galotne īts, uzskatīt, ka tas ir kaut kādā veidā iekaisuma procesi, kurus izraisa kaut kas. Nu, bieži vien ir tā. Hepatīts vīrus, bronhīts baktērija. Nu, kas tad celulīts var izraisīt? Būtībā jā, pie augstākām celulīta fāzēm, jau pie pēdējām, to pašu saka arī ārsti, tas ir tauku šūnu iekaisuma procesi. Bet no kā viņi rodas, no kā viņi vispār var rasties, vai vispār tie ir iekaisumi? Es varbūt tik skaļi neapgalvotu, bet izstāstīšu atšķirību, kuru arī minēju sākumā. Tātad anatomiju tikko izstāstīju un atšķirība, tātad tas virsējais tauku slānis un dziļais tauku slānis. Ir ar to, ka dziļais tauku slānis, viņš mums ir tikai dažās vietās organismā. Viņš nav visur. Tieši tā, viņš ir tur, kur veidojas celulīts visvairāk mums. Gurni, rokas, bēderiņš, dibens, jā, un tur ir tāda būtība. Tauku šūnas mūsu organismā ir tik, cik mēs esam ieguvuši dzimstot. Tauku apmērs mainās, tauku šūnu skaits nemainās. Ja? Un to ir ļoti būtiski saprast, jo bieži reklamē mēs samazināsim tauku šūnas jums. Skaitu nevar samazināt, var tikai samazināt to apmēru viņus. Un kad mēs pieņemamies svarā, jā, tauku šūna palielinās. Bet ja mēs vingrojam, pareizi ēdam, mazinam un redzam, ka celulīts it kā mazinās būtībā, mēs vienkārši risinam jautājumu, par aptaukošanos. Kāpēc? Tāpēc, ka tauku šūna, kad viņa palielinās, viņa tā, viņas ir dažādas. Viena var palielināties mazliet, viena uzņem taukus vairāk, viena atkal mazāk, viena atkal vairāk. Un virsū, jā, tie slāņi, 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 un āda. Un līdz ar to āda ir grumbuļaina. Un mēs uzreiz domājam, ka tas ir celulīts. Bet tiešām ir tie gadījumi, nometam svaru, viss pazūd. Fantastiski. Tas tomēr nav līdz galam celulīts. Un šodien laikam svarīgāk būs dzirdēt tām, kuras tiešām sēž uz diētām, vingro, paliek mazāks, bet tāpat viņš nekur neizzūd. Ja? Un kur te ir atšķirība? Atšķirība ir sekojoša. Ja iekšēji tur procesi ir tādi, ka šūnē piebriestot, pa vidu, tur ir jābūt šķidrumam, tur ir limfa, ja? Un pa vidu, jau vairs nekā nav, šūna vienu uz otru sāk spiest un maina savu veidolu. Tātad nav vairs, pieņemsim, apaļa, bet jau ir kaut kādā veidolā. Un lūk, tos nelīdzenumus, atkal tālāk slānis, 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 āda, mēs redzam arī, ja? Un tas ir celulīts. Jo celulīts tas ir tauku šūnas membrānas, kura ir izmainījusi savu veidolu. Ko mēs varam darīt? Šodien nerunāsim par procesiem tādiem kā pirtis, masāžas, birstēšanās. Tam visam ir jābūt aptīšanās fantastiski. Mēs runāsim par iekšējiem procesiem, kā mēs uz viņiem varam iedarboties. Lai to izdarītu, jāsaprot, uz ko vispār iedarboties. Un celulīta jautājumā ir galvenie aspekti, un viņi ir trīs. Zemādas tauku šķiedras hipertrofija, tātad tas, ka viņa uzaugusi liela un viņa jau mainās, membrāna tauku mainās. Tālāk ir ļoti svarīgs un ļoti atpazīstams jautājums par mikrocirkulāciju. Te ir runa arī par asins cirkulāciju un par limfas atteces problēmām. Un trešais ir saistaudu sablīvēšanās, un es pielikšu klāt šeit arī saistaudu pavājināšanās. Ja, jo, piemēram, pēc 40, nu kā kuram 45, 50, sievietes redz, ka tā āda ar to celulītu arī tāda ļengana. Te ir runa par saistaudu vājumu, vairs negluži tik daudz par saistaudu sablīvēšanos. Tātad trīs galvenie aspekti, uz kuriem jāstrādā, ja gribam atbrīvoties no celulīta, jeb, teiksim, tā mazināt. Jo šūnu tauku
Nu, šobrīd zinātnieki saka, ka mēs izmainīt vairs nevaram. Mēs varam izmainīt visu to, kas ir apkārt tauku šūnai, un attiecīgi viņas iekšpusē daudzumu tauku samazināt. Tauku šūnu skaitu samazināt nevaram. Nevaram, kā raksta procedūrās, šķelsim tauku šūnas, vadīsim laukā. Jūs nevarat, tā ir izgriešana, tā ir liposakcija. Ja? Nu, klausamies gudru visas tās reklāmas. Nu, lūk, ejam tālāk. Tālāk ir jāsaprot, trīs veidus runājām. Kāds vispār mums tas celulīts ir? Es kā masierim uzreiz saku, pazīmes celulītam nav tikai tā virsējā apelsīna miziņa. Tātad ir cietais celulīts un ir mīkstais celulīts. Un lai sāktu strādāt ar to vai citu grupu, nu, tur ir dažādas metodes un efektivitāte. Piemēram, cietais celulīts, nu, es jums neieteiktu papildus iekšējām procedūrām uzreiz skriet masēties. Nē, viņš ir jāveido mīkstāks sākumā, lai ar viņu varētu arī tālāk darboties fiziski. Kā, nu, kā likums celulīts, kad jau viņš, teiksim, ir augsts, kad jau ir ļoti nopietni traucēta cirkulācija, limfas atece. Ko jūs varat ievērot? Jūs varat ievērot, ka kopumā ķermenis ir silts, bet kāja, piemēram, augšstilps ir vēss. Ja? Un viņš tiešām, ja mēs taustam, ir ciets. Man tāds bija. Man tāds tiešām bija pirms es pievērsos organisma detoksikācijai un citiem nutriciologu labumiem, ja, par kuriem arī šodien runāsim. Un kamēr es to kāju neuztaisīju mīkstāku, ja, diezgan grūti bija tikt galā ar to celulītu, neskatoties uz fiziskiem treniņiem un diētām un tā tālāk. Ja? Lūk, tas ir jāsaprot. Tātad ir šī cietā stadija, no kuras jāpāriet uz mīksto, un tad tā efektivitāte vēl ir lielāka. Mājās jūs varat arī mīkstināt ārēji. Tās ir ietīšanas visperfektākais. Ietīšanas, pirstēšanas, rullīši dažādi, galvenais nelīdz zilumiem. Tad mēs uz ādas vēl redzam tīklojumus, kapilāros tīklojumus. Arī nav laba lieta, ja, jo tas sanāk, ka jau kapilāri tiek spiesti tuvāk ādai, tātad jau tur iekšā tā limfa ir tik bieza, tik tādā, nu, viss sablīvēts, ka, nu, jau kapilāri spiežas uz ādu. Arī tam pievēršam uzmanību, lai pasekotu, kam vairāk tālāk no procedūrām terapeitiskām ir jāpiestrādā. Ja? Un tagad pēc kārtas, tā kā laiks ir ierobežots, pirmais mums ir zemādas tauku šķiedras hipertrofija. Tātad te, ko mēs varam darīt? Pats svarīgākais ir saprast to, ka dziļie tauku slāņi, jā, es jau minēju, viņi atrodas konkrētās tikai vietās, un celulītes lielākoties problēma ir tieši dziļajos tauku slāņos. Pirmkārt, viņi ir hormonāli atkarīgie tauki. Jā, un te jāatcerās, ja jums ir problēmas ar vairogdziedri, parāda asins aina, T3, T4, THS hormons, tātad izmaiņas, un ir celulītes, sakārtojam vairogdziedri, kārtojam vairogdziedri, ja, un attiecīgi kārtosies arī celulīta jautājums. Tas pats ir estrogēna jautājums. Ja, jo dziļie tauku slāņi ir hormonu atkarīgie. Tāpat viņi arī aktīvi, nu, teiksim, nu, kā lai saka, reaģē. Ja, viņi ir jūtīgi uz insulīnu, viņi ir jūtīgi uz estrogēnu, to pašu hormonu. Ja, te arī, ja ar insulīnu ir problēmas, konsultējieties ar saviem nutriciologiem, ja kā viņu var stabilizēt, vai arī, nu, attiecīgi ar ārstu. Nākamais, ko varam darīt mēs no iekšpuses, ja, ar šo tauku slāņa hipertrofiju? Pirmkārt, jāsaprot, ka perfektā ķermenī ienāk pārtika, uzkrājas mums taukos tauciņi, tauku šūnās tauciņi, bet tur arī notiek vielmaiņa. Ja tā vielmaiņa ir traucēta, nu, attiecīgi varam gaidīt arī celulīta jautājumu un aptaukošanās kā tādu. Kas palīgos var nākt? Palīgā var nākt, lai uzlabotu tauku šūnu vielmaiņu, L-karnitīns. Jo L-karnitīns mums 50% sintezēja saknās, jā, un es jau saku priekšā, ja sintezēja saknās, pārbaudam, kas mums ir ar aknas stāvokli. Ja aknas rādītāji, alat, asad, bilirubīns nav kārtībā, savedam akniņu, papildus varam palietot L-karnitīnu, ja, un tālāk visu to, ko es arī runāšu. Un pats svarīgākais, ko arī es savulaik darīju, kad cīnījos ar celulītu, un tikai tad, kad es sāku detoksu, tātad organisma toksīnu izvadi laukā, tā tikai man parādījās tādi superīgi rezultāti cīņā ar celulītu.
Jā, kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad šūnā nonāk šie, nu, teiksim, neizlietotajā pārtika, ja, kas tālāk nogulsnējas mums tauku šūnās, tas ir viens. Bet otrs, ja organismā ir drazas, tā saucamās, ja, toksiskas vielas, nesašķeltas vielas, organismas bieži vien, lai glābtu pašus svarīgākos orgānus un kopumā vidi iekšpusē, vienīgo vietu, kur nogrūst to visu drazu, viņš redz tauku šūnas. Un viņas palielinās savos veidālos. Tas ir viens no atkal jautājumiem, ka tauku šūna palielinās. Ja? Un ja tādā tauku šūnas veidā tur salien iekšā tie sūdiņi, tad vienīgais veids, kā mazināt apmērus, ir izvēlēties detoks programmas. Detoks programmās obligāti ir jābūt daudz ūdenim. Ja? Tad, kad jūs vispār cīnāties ar celulītu, nu, es neko jaunu neizdomāju. Tiešām ir sevišķi, ja ir limfas apetes problēmas, jums ir obligāti dienā 3 litri ūdens. Es nejokoju, bet būsim reāli. Cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar tūskām, kuriem ir problēmas ar nierēm, te gan uzmanīgi. Te visu darām pakāpeniski, lēnītēm, bet kā likums, ja ir problēmas ar limfas apetes, skaidrs, ka jums būs arī tūskas. Ja? Un vēl ir cits jautājums, kad tūskas veidojas. Par to es arī pastāstīšu. Jā, tā tad tur ir tāda nianse, ka tas, ko es minēju, jā, ka pēc zemādas tauku slāņa ir šie fibrozie slāņi, kas apvīti ar kolagēnu saistaudiem, jā, un te ir par fibroplastiem. Tur ir tās šūnas fibroplasti. Un kas notiek? Fibroplasti aktivē hialuronskābes piesaisti. Hialuronskābe pati pa sevi, viņa paņem apkārt sev, pieprasa, viņai to vajag. 5 reizes vairāk ūdens molekulas. Un te ir tas atslēgas vārds, kāpēc ir tūskaini cilvēki arī. Ja? Šis jautājums, jo piesaistot ūdeni, ja, te arī veidojas, ja viņu neizvada no organismā saulēcīgi, veidojas tūskas. Un celulīta gadījumā tas ir pat ļoti aktuāli, ja, jo nu, tas tā anatomiski ir sakārtots. Un ja mēs sākam detoks programmas, mums tūskas mazinās. Korāļu kluba, ko es iesaku, paku vai nu detoks vai detoks plus, ņemiet klāt šo L-karnitīnu un jums pirmā mēneša programma ir gatava. Noteikti ūdeni ievērojiet to, ko es teicu, 3 litri, ja nav problēmu, tās, kuras es minēju. Un, protams, jūs klāt varat likt, lai efekts būtu vēl lielāks, gan fiziskās aktivitātes, obligāti pārskatiet savu pārtiku, ja, un vēl kaut kādas papildus, kā ir pirtis, ietīšanas un tā tālāk. Viss. Tālāk nākamais jautājums, ja mēs runājam par svara korekciju, arī lai piepalīdzētu detoksikācijas toksīnu izvades procesiem, jūs varat arī lietot svara samazināšanas ķermenim draudzīgus produktus. Korāļu klubā tādi ir divi, ir Slim by Slim un Lipostick Fit. Nu, ja runājam par celulītu, es laikam ieteiktu Slim by Slim vairāk, bet testējiet. Katram cilvēkam ir individuāli. Vieniem patīk Lipostick Fit, vieniem patīk Slim by Slim. Kāpēc Slim by Slim? Jo Slim by Slim ir arī produkts, kas regulē cukuru, ja cukura līmeni mūsu asinīs. Bet tad, pirms tam atcerieties, es teicu, ka dziļie tauki ir jūtīgi arī uz insulīnu. Līdz ar to, nu, jūs vēl papildus palīdzēsiet savam organismam. Tā, nākamais ir ļoti interesants fakts, izstāstīšu. Par fiziskām aktivitātēm. Ja, tātad es minēju, ka jūs varat veikt fiziskās aktivitātes. Fiziskās aktivitātes dedzina muskulī ogļhidrātus. Bet tur ir tāda niance, kas gana nepatīkama, bet zinātnieki to ir atklājuši. Bet tāpat laikā notiek tauku oksidēšanās, tātad skābšana. Ja? Ja jums ir celulīts, principā tas jau ir tāds špikeris organismas saka, ka būtībā nav kārtībā arī ar skābekļa apriti organismā. Jo, ja ir celulīts, skaidrs, ka tie tauki, toksiskie procesi ir tauki, nu, vide skāba, tauki arī līdz ar to skābi. Jā? Līdz ar to ar tām fiziskām aktivitātēm esiet gudri, iesaku ļoti, ļoti papildus. Jā, papildus programmā Detox un Detox Plus būs H500. Tātad jāsārmina organisms, maksimāli jādabū iekšā skābeklis. Ja? Un ar H500, ar korāla maiņu ūdeni, kas būs detoks pakā, jūs to perfekti izdarīsiet. Bet, ja papildus sportojiet, papildus paņemiet H500 kapsulu vēl, ja? Lai tie procesi tauku oksidēšanās nenotiek. Pārējām uz to otro lielo punktu.
Mikrocirkulācija un limfātiskās teces problēmas. Jā. Limfātiskā sistēma kopumā, ja viņa tiek piesārņota, ir viens zelta likums. Limfu mēs tīram tikai, kad ir iztīrīts zarnu trakts. Tātad secība, ja jūs izvēlaties iekšķīgi cīnīties ar celulītu, pirmais ir toksīnu izvade, tad ir zarnu trakta tīrīšana, un tikai tad ir limfātiskās sistēmas tīrīšana. Ja? Tas ir ļoti būtiski, jo limfātiskajā sistēmā no zarnu trakta nonāk nevēlamās baktērijas, parazīti, vīrusi, sēnītes. Ja? Līdz ar to nav labi, tad, kad jūs gribat stimulēt, aha, jūs saprotat, limfas attece traucēta, vajadzētu viņu pastimulēt, sākat stimulēt, būtībā jūs pa savu ķermeni dzenājat visus šos mošļus. Būtībā veselībā tas nav svarīgi, tas nav vajadzīgs. Cīnamies gudri, sākumā izdzenam toksīnus, sakārtojam zarnu traktu, tīram limfu. Ja kopumā jūs jau to esat izdarījuši, esat pārliecināti, ka limfa jums ir tīra, ir atsevišķi produkti, kas palīdz limfas atteci, uzlabo šo atteci. Pie fiziskiem vingrojumiem ideāli, ja jums ir šie 90 grādu gūžas saliekšanās vingrojumi, limfai ļoti patīk, jo limfa tek no apakšas uz augšu, ja, bet no produktiem Koraļļu klubā ir LimfFlow, ja, kas palīdz, tā kā teiksim, pātrina limfas teci. Ideāli, ja jūs viņu kā siltu tēju izdzerat ejot pirtī, ideāli, ja, jo siltums viņš pirmkārt palīdz toksīnu izvadēji, palielinās asinsrites ritmas, ja līdz ar to arī limfa, un ja vēl jūs papildus dzerat zāļu tēju un LimfFlow, ideāli. Klāt obligāti lieciet arī lakricu, lakrica palīdzēs arī tai skaitā stimulēt limfu un patīrīs kaut tot mazliet patīrīs to limfiņu, bet ar vienu produktu tomēr ir par maz. Izvēlieties, konsultēties ar saviem nutriciologiem par limfas attīrīšanas programmu. Starp citu, no 1. augusta pastāstīšu, Koraļļu klubs aktivizē projektu limfas attīrīšana. Jā, tas ir tāds arī ļoti vienu mēnesi aktīvs process. Man ļoti patīk šī programma. Jā, tā kā interesēties, ja šis jautājums jūs interesē. Tālāk, šķidrināšana limfas ir ļoti svarīga, jo tad, kad limfa paliek par tādu kā biezu želeju veidīgu, tas ir apmēram tā kā stāvošs purvs. Viņš smird, tur iekšā visas drazas ir nonākušas, tātad vēlreiz neaizmirstam par ūdens dzeršanu 3 litri. Ja jums ir dzīves ūdens pieejams, perfekti, ja nē, pilsētā dzīvojat, es arī dzīvoju kā šobrīd Rēzeknē, bet tā, kas ūdenī neredzu tos rādītājus, tik labus, lai nosauktu viņu par ļoti dzīvu ūdeni, es lieku klāt ūdenim sārmotāju, 70 vairāk nekā mikroelementu kompozīciju, ja līdz ar to es dzeru dzīvu ūdeni, skābekli bagātu ūdeni, mikroelementiem bagātu ūdeni, tādu, kādu ūdenim ir jābūt dabā, ja? Tālāk, nākamais pie limfas atteces problēmām, es jau pieminējos, būs arī problēma ar kapilāru sieniņām. Ja jūs redzat jau pie ādiņas tās kapilāru tīklojumus, skaidrs, ka jums ir jāpiestrādā arī ar kapilāru sieniņu stiprināšanu. Te, protams, ka var palīdzēt arī produkti, un nutriciologu palīdzībai nāk klāt pentokāns, Koraļļu klubā viņš ir tiešām ļoti iecienīts produkts. Pačukstēšu, ka viņš arī ir produkts, ar kuru mēs strādājam, ja ir tūskas, līdz ar to, ja jums ir jāmazina tūskas, pentokan, draugs. Jā. Un asinsrites kā tādas uzlabošana, jo mikrocirkulācija tā galvenokārt ir asinsrites cirkulācija, tātad te klāt palīgos nāk viss lielais bloks, kas ir asinsrites produkti. Minēšu piemēram vienu, ar kuru, teiksim, man patīk strādāt CirkuFit, bet tur ir vēl daži produkti. Jā. Jūs varat to kombinēt, piemēram, kopā ar detoksu, jā, vai arī dzert atsevišķi, bet konsultēties vēlreiz saku, ar saviem speciālistiem, lai sastāda gudru programmu jums, ņemot vērā jūsu pieredzi, ņemot vērā jūsu veselības stāvokli, tā lai arī tas celulīta jautājums risinās gudri. Jā. Un pēdējais, ko es pati arī ļoti labi pārbaudīju un izbaudīju, ir saist audu sablīvēšanās. Un saistaudu sablīvēšanās es ļoti iesaku nenonākt līdz viņai tādā smagākā formā, jo tas, kas ir iztokošu, tas ir jau celulīta pēdējā stadijas. Jo tad, godīgi teikšu,
Tikt ar pēdējo stadiju galā ir ļoti, ļoti smagi. Dariet visu, lai nenonātu līdz šīm stadijām. Kādas viņas izskatās, to jūs varat mierīgi atrast internetā, pilnīgi ar visām fotografijām un aprakstiem. Ja? Tad pirmā, otrā, trešā jau smagāk, bet viss ir strādājams, līdz ceturtajai nenonāciet. Un saistādu sablīvēšanas gadījums. Atkal tie paši instrumenti. Detoks, toksīnu izvade, vai nu detoks, vai detoks plus pakas. Ja? Plus, protams, ka vesels zarnu trakts, kā nākamais mēnesis, otrais. Un saistaudu atjaunotājs ir fantastisks produkts Koraļļu klubam Bilurons. Jā, un tas, ko es pati esmu pārbaudījusi, atcerieties, kas klausījāties tikko lekciju pašā sākumā. Es minēju, ka tur taisa lānī starp virsādas taukiem un tālāk, kur muskulis, dziļie tauki, tur vijās kolagēna saites. Un es pati izbaudīju to stāvokli, kad dzerot kolagēnu, celulītu, protams, papildus man bija ietīšanas, jā, un man bija detoks. Un tomēr es uzreiz dzēru kolagēnu. Celulītes viena mēneša laikā būtiski mazinājās, ļoti būtiski mazinājās. Man pat ir fotofiksācija pirms un pēc, jā. Līdz ar to ļoti iesaku arī, ja jūs esat jau 40 plus, tikai tāpēc, ka kolagēna izstrāde organismā būtiski samazinās, tikai tāpēc, ka nu, mēs paliekam vecākas un tas ļenganums, viņš atnāk kolagēna trūkuma dēļ, tikai tāpēc, ka kolagēns ar celulītu izskatās vēl briesmīgāk, nu, turam sevi tonusā un palietojam kolagēnu. Uzreiz teikšu tā, kad, lai arī Koraļļu kluba peptīdu veidīgais hidrolizētās formas kolagēns ir pirmā, trešā tipa kolagēns, jā, it kā nevajadzētu palīdzēt locītavām saistaudiem, nē. Perfekti palīdz, uz sevis to pārbaudīju, tāpēc droši lietojiet. Un kas te ir svarīgs? Svarīgs ir tas, ka, ja gribat strādāt ar celulītu saistādu jautājumā, obligāti jābūt kolagēnam spēcīgam. Nu, es neieteiktu strādāt ar kolagēnu zem 5000, jā, miligramu. Koraļļu kluba kolagēnam ir 10 000, tiešām liela deva, hidrolizēta forma, šobrīd pati populārākā, pati efektīvākā. Zivis nāk no savvaļas, nav audzētas nekādās audzētavās zivi, līdz ar to jums nav jāuztraucās par to, ar ko viņas baro, par tādiem toksiskiem, izteiktiem procesiem. No vienas puses jūs lietosiet detoks, detoks plus, toksīnus vadīsiet laukā ar kolagēnu, nedodies vēl kaut ko uzņemsiet. Ja? Par to nav jāuztraucās. Efektivitāte arī tiešām redzu, ka ļoti laba ir. Lūk, tie ir tādi galvenie iekšķīgi lietojamie procesi. Es tikai vēlreiz kopsavilkumā izstāstīšu. Tātad skatāmies, strādājam ar dziļo tauku slāni, atbrīvojam no toksīniem, strādājam ar limfas teces uzlabošanu, kam vajag obligāti attīram limfu. Pirms tam nedrīkst attīrīt limfu, ja nav attīrīts zarnu trakts. Papildus varam lietot L-karnitinu tikai tāpēc, ka viņš uzlabo tauku vielmaiņu. Ja? Papildus varam skatāmies, ko? Skatāmies aknu darbību. Ja aknu darbībā kaut kas nepatīk, rādītāji nav patīkami, lietojam artišoku, lietojam mārdadzi, kas ir iekšā jau Koraļļu kluba artišokā. Tālāk skatāmies savu hormonālo fonu, vairogdziedzeris, estrogēns. Skatāmies insulīnu, cik viņš ir jūtīgs, ja, jo nu, tie dziļie tauki ir jūtīgi. Ja, un saistaudu jautājums. Papildus hialuronskābe, papildus kolagēns ideālā veidā. Ja, un es neatceļu veselīgs uzturs obligāti. Ūdens ne mazāk kā 3 litri, ja nav problēma vēlreiz ar nierēm un ar limfu tik traki. Ja. Darām mājās, ko varam. Pirtis, ietīšanās, ja gribat masāžas. Jo saprotiet, kāpēc runāju par iekšējiem procesiem? Tāpēc, ka celulīts šobrīd ir redzams arī tievām meitenēm. Un tad tiešām rodas jautājums, nu, ja es esmu tieva, man tie dziļie tauki nav tik daudz, nav tik liels slānis, man tie zemādas tauki nav tik liels slānis. Nu, kas tur tāds ir iekšienē, ja tas celulīts ir? Es šodien izstāstīju visu, kāpēc tad viņš tur iekšā ir un ko ar to var darīt. Es redzu, mums ir laiciņš vēl, es redzu, ka ir čatiņā informācija. Paldies, ļoti vērtīgi. Jāatslēdzas. Viss ir kārtībā. Kāpēc vīriešiem ir celulīts? Redzēju jautājumu. Jā, es pati kā masiera esmu redzējusi vīriešiem celulītu, un diemžēl man ir jāsaka, ka šobrīd jaunai paaudzei
gan puišiem, jau pat pusaudžiem, gan jauniem vīriešiem, un arī meitenēm, pusaudzēm, jaunām sievietēm ir celulīts tikai tāpēc, ka pārtika. Pirmkārt, pārtika, dažam labam fiziskās slodzes trūkums, tas ir skaidrs. Un kas tad tādā gadījumā notiek ar toksisko vidi organismā kā tādu? Viņa taču izjauc arī hormonus un meitenēm hormoni, jo, būsim reāli, es neesmu ginekologs, bet neoficiāli ar ginekologu savu esmu parunājis par to jautājumu. Kontraceptīvie līdzekļi nav sievietes ķermenim, viņa hormonālajai sistēmai draudzīgi ilgtermiņā. Nu, nav. Būsim godīgi, nav. Līdz ar to, ja jaunām meitenēm ir celulīts, viņām nav lieka svara, viņas dzīvo veselīgu dzīvesveidu, jā, un viņām ir celulīts, paskatieties, kas notiek ar jūsu hormoniem. Nu, teiksim, ar jūsu meitu vai māsu hormoniem, jā. Puišiem tieši tas pats. Viņiem arī ir savi hormoni, viņiem arī ir pārtika tāda, kāda viņam mūsdienās ir. Viņiem arī var būt limfas tecis traucējumi. Stresa apstākļos, jūs saprotiet, stresa apstākļos, kuram pakļauti ir visi pieauguši bērni, vīrieši, sievietes, mūsu ķermenis tā saraujas, tā muskulis saraujas, ka tā, pat muskulim visu ir fascija. Fascija ļoti vienkārši izstāsta, kas tas ir, tad, kad mēs nopērkam gaļas gabalu un negodprātīgs pārdevējs, piemēram, nav nogriezis to cieto tādu baltu plēvi, kuru, piemēram, mēs nevaram sakošļāt, kad gaļu sacepjam vai izvāram. Ja? Tā ir tā fascija. Un ja viss ir tā samiekta cilvēka ķermenī, fascija netransportē, necirkulē normāli asinis, apmaiņa, barības vielas. Un atkal ir tāds stāvošs process organismā, ja? Kur nekas nenotiek. Un, protams, ka viņš ir ļoti labvēlīgs toksisku nu, vielu uzkrāšanai. Tāpēc arī vīriešiem var būt celulīts. Tā. Atbildēju uz visiem jautājumiem. Tā, Marita, es atbildēju. Ja jautājumu šobrīd vairāk nav, jūs, protams, varat ieslēgt mikrofonus un mēs vēl varam padiskutēt. Redz, kur ir ienesītē. Meitenei pusaudzē pēc potes pret dzemdas kakla vēzi ļoti liels celulīts. Inesīte bombardē uzreiz ar toksīnu izvades programmām. Es pat teiktu Detox Plus 2 mēnešus pēc kārtas. 2 mēnešus pēc kārtas. Pārbaudiet, kas notika ar hormoniem, jo es jums teikšu godīgi, pēc pārslimotā Covida 22. gada pavasarī es sev tādu celulītu dzīvē nebiju redzējusi, ar kuru diezgan grūti bija tikt galā. Šobrīd ir apmēram, esmu atgriezusies punktā, nu, ne ideālajā, bet jo arī Covida vīrus, kā šobrīd arī ārsti to saka, zinātnieki saka, ļoti toksisks. Tātad visur uzreiz toksīnu izvades palīga vielas uzreiz. Līdz ar to Ines paņem 2 mēnešus pēc kārtas detoksu. Ja? 2 mēnešus pēc kārtas detoksu programmu. Protams, arī pēc potes tur vajadzētu var padzer vēl to chlorellu, lai izvada varbūt kaut kādas potes sekas un skatieties. Protams, akna pārbaudi, vai nav skarta akna. Tur pēc rezultātiem es domāju, ka akna nebūs. Un es domāju, pusaudzē tiksiet galā. Un paseko līdzi arī viņas ēdienkartē obligāti. Varbūt vēl kādam ir jautājumi? Ieraksts būs. Paldies, Maira, par labiem vārdiem. Jā, centos pusstundā kodolīgi, jo tēma ļoti plaša. Un šobrīd jums ir pilnīgi visi instrumenti cīņai ar celulītu. Ja esat no tām sievietēm, kuras sporto, ēd veselīgi, bet joprojām ir celulīts, jā, jūs sapratāt, kāpēc viņš veidojas. Vinetī, vai tev ir ko teikt vēl? Mam, prasi? Jā, ja tev ir ko vēl teikt. Es redzu, ka tu tikko Nē, pieslēdzies. es tikko pieslēdzos, jā, es Labi. domāju, paklausīšos beigas, bet jau beidzās Tev laiks šodien. pašai rezultāts klientēm un pašai varbūt, jo es izstāstīju par savu rezultātu, jā, ar tām programmām, ar kurām mēs strādājam. Tev arī taču ir klientes, kurām ir rezultāti celulītam. Nu, man pašai ir rezultāts. Paskaties, 50 Jā. gadi. 50 Nu, jā. gadi. Tā ir. Es atceros, man tas rezultāts celulītam pirmais palika tik fantastisks pēc detoksa. Detoks 2 mēnešus laikam es lietoju, un tad skatos, hei, jā, tas celulīts maziņš, un man viņš tobrīd savos, cik man toreiz bija, 39, bija mazāks nekā 25. Ja? Jo es jau arī minēju, ka tās detoks programmas, viņas ko dara? Viņas pirmkārt sataisa to kāju vai stilu vai augšdelmus mīkstus.
Un tas ir svarīgi, lai tālāk cīnītos ar celulītu. Viņa mīkstina. Un tad, ja tie audi ir mīkstāki, tad tiešām arī iekšā procesi ir vēl efektīvāki, lai izdzītu. Jā, tā kā. Nu jā, galvenais, lai ir viss koncepts arī beidzot Jā. No obligāti plintas attīrīšanai jābūt, jo ir starpšūnu šķidrumā Mēs par to sakrājušies. runājām. Jā, tieši tā. Jā. Tieši tā. Un cilvēkam arī, ja ir tas stress, vat Inese Baltāne ļoti labu jautājumu uzdeva, ja par pusaudzi. Arī stress, ja tas, ko es minēju, nu, ja ir organismas viss sačokurojies, tur nekas necirkulē. Līdz ar to, ja jūs esat visu laiku tādā stresā un viņš jau ir hronisks, lieciet klāt obligāti kā vienu no pirmajām pie toksīnu izvadēm arī nervu sistēmas sakārtošu. Arī tai skaitā. Bez hormonu. Protams, kustības staigāt, jo ja Jā. visu laiku ir nospiesta limfa, es parēju pēc Covid uzreiz redzēt. Jā, Es man tas tāda, pats oh bija my pēc God, Covida. kas man noticis? Tas Jā. vienkārši tā sēdošā būšana, tomēr jādomā par pastaigām regulārām. Tā ir. Nu ko, mums pusstundiņa ir pagājusi. Ieraksts būs. Izsūtīsim visiem, kuriem nepieciešams. Paldies visiem, kas piedalījās. Un lai veicas šajā procesā, tapt skaistām kājiņām, rociņām, vēderiņiem, dibentiņiem. Un nebaidieties, viss izdosies. Ja mums izdevās, jums arī izdosies. Galvenais, ievērojiet koncepciju, esiet godīgi pret sevi, neko neizlaidiet, nehaltūrējiet, dzeriet ūdeni. Jā, viss izdosies. Paldies, Anita. Ļoti, man liekas, vērtīga Jā, tēma. tēma ir vērtīga. Es zinu, ka parasti ir lieli, lieli skatījumi šīm tēmām. Jā, paldies. Jūs slēdzieties un tad es.